Labvakar, mīļie draugi! Priecājos visus redzēt. Mēs turpinām mūsu iesveicas lekciju kursus. Un arī šajā reizē tad mēs pēc mūsu plāna apstāsimies pie kārtējās tēmas. Šoreiz temats ir par baznīcu. Par to, kas ir baznīca, kas ir draudze, kāpēc baznīcas vai konfesijas ir dažādas. Un, jā, ko tad īstenībā nozīmē būt luterāniem, jo cita starpā mēs un jūs, kas gatavojaties iesvētēji, mēs piederam tātad vienai ļoti konkrētai kristietības formai vai novirzienam, ko mēs saucam par luterismu. Un tā nu ir sanācis, kad atkal manā priekšā es vienreiz jau ar jums tikos, kur mēs runājām par tēmu Dievs, un es sacīju, ka tā ir tāda liela un svarīga un grūta tēma. Man jāsaka, ka droši vien arī tēma par baznīcu ir viens no tādiem karstiem tematiem mūsdienu pasaulē, tāpēc, ka cilvēki ar tādu patiesu izbrīnu un patiesu iekšēju nedrošību mēdz uzdot šo jautājumu, kāpēc man būtu vajadzīgs piederēt baznīcai vai draudzei. Nu, labi, es varu ticēt Dievam, labi, es varētu saprast kaut ko par to, kāpēc es esmu kristietis vai ko tas nozīmē. Bet kāpēc man jāpieder baznīcai? Jo tas, diemžēl, ir vārds, kas mūsdienu pasaulē cilvēkiem asociējas ar kaut ko pietiekami smagnēju, mazlietiņu atpalikušu, kaut ko tādu, kur mēs varam redzēt daudz ārišķības, daudz liekulības, kaut kā neīsta. Un, protams, mēs dzīvojam laikā un pasaulē, kurā mēs jūtam un dzirdam par to, ka iespējams, baznīca jau nav nekas cits, kā vēl viens veids, kā cilvēkus muļķot, kā no viņiem dabūt laukā kādu naudu. Tā ir tāda naudas taisīšanas mašīna. Un cilvēki līdz ar to jautā, kāpēc man tas būtu vajadzīgs. Daudziem tas pat ir liels pārsteigums, ka iesvētīties vai saņemt iesvēti nozīmē cita starpā kļūt par draudzes locekli, par konkrētās baznīcas locekli. Jo iesvēti ir nevis tāda vispārēja svētības došana tālākai dzīvei, bet tas ir tāds mirklis, kurā mēs izdarām kādu, kā jau mans kolēģis Kaspars jums droši vien mācīja un sacīja, vienu noteiktu izvēli, kur mēs sakam, jā, es vēlos piederēt šim ceļam. Es vēlos piederēt un sajūtu sevi vēlēšanos iet šo ceļu tieši tajā formā un tieši tajā vietā, kur tātad es esmu piederīgs, kur es iesvētos. Un tāpēc, jā, tā ir nozīmīga tēma, jo redzēt atbildi uz jautājumu, kāpēc baznīca man ir vajadzīga un ko tas vispār nozīmē, ir izšķiroši atkarīgi no tā, kā mēs saprotam šos jēdzienus. Un tāpēc es šodien gribu jums vienkārši mazliet paskaidrot, kā mēs īsti no kristīgā viedokļa saprotam, kas tad ir draudze, kas tad ir baznīca, kāpēc, lūk, viņai ir vērts piederēt un ko tas nozīmē, ka mēs sakam, ka mēs baznīcai piederam. Bet vēl pirms es eju pie baznīcas, es tikai gribu vērst jūsu uzmanību, ka šeit situācija ir mazlietiņa līdzīga tam, kā cilvēki kādreiz saka arī tā, ka viņiem ir samērā saprotams vai pieņemams jēdziens Dievs. Un viņi var, teiksim, kaut kā tā iedomāties, ka, nu jā, mēs varam tā ticēt, ka kaut kas augstāks un pāri mums šajā pasaulē ir. Un viņi saka, es esmu gatavs teikt, jā, es ticu šim augstākajam, es ticu Dievam. Bet nelieciet man runāt un domāt par Jēzu. Esat droši vien pamanījuši pie sevis vai pie citiem šo te nošķīrumu. Par Dievu, jā, nu to mēs vēl kaut kā varam saprast. Bet Jēzus, tas ir tik kaut kā konkrēti, tik cilvēcīgi, tik tur saistīts ar vēsturiskām realitātēm un kaut kādiem mītiem un stāstiem un pasakām. Un redziet, kāpēc es to pieminu? Tāpēc, ka viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ mums ir grūtības ar Jēzu, iepratī Dievam, ir tieši tas, ka Jēzus ir konkrēts. Respektīvi, par Dievu mēs katrs varam domāt, kā mēs gribam, mums katram ir savi priekšstati par to, bet tad, kad mums noliek priekšā Jēzu Kristu, vienu konkrētu cilvēku, tad mēs uzreiz saskaramies ar tādu daudz lielāku izaicinājumu, jo tagad man ir jāizdara izvēle, vai šis konkrētais cilvēks, vai šis konkrētais ceļš priekš manis ir interesants un patīkams, vai es varu tam atsaukties. Jo
līdzīgā stāstā par baznīcu, mums nepatīk. Es nezinu, vai mums varbūt patīk, bet lielākajai daļai cilvēku nepatīk, ka mūs ieliek kaut kādā kastītē, uzliek virsū uzrakstu, vai ne, ka es esmu luterāns, vai es esmu katolis, vai es esmu tur piederīgs kaut kādai baznīcai, vai pat es esmu kristietis. Tāpēc, ka tiklīdz mums kāds uzliek šādu šablonu virsū, mēs jūtamies, ka kāds tagad mēģinās mūsu vietā pateikt, ko mēs jūtam, ko mēs domājam, vai vēl vairāk kāds nāks un mēģinās mūs regulēt un teikt, bet tu taču esi luterāns vai tu taču esi kristietis un tāpēc tev ir jādara tas vai nav jādara kaut kas cits. Mums šī konkrētība nepatīk un to mums ir jāsaprot, jāatzīst un es gribētu jūs ļoti mierināt, draugi, ka vismaz šeit mūsu luterāņu baznīcā tā situācija ir stipri elastīga. Un tas, ka jūs piederat baznīcai un tas, ka jūs piederat draudzei vai izvēlēsieties piederēt draudzei nebūt, nenozīmē, ka mēs tagad staigāsim, es atvainojos jums līdzi un mēģināsim tagad noteikt, kā precīzi jums ir par kaut kādiem jautājumiem jādomā vai mēs gaidīsim no jums noteiktu dzīves uztveri vai pozīciju. Luteriskā baznīca lietas saprot mazliet savādāk un pie tā es vēl arī nonākšu. Bet tā tad es gribu jūs mierināt no vienas puses un reizē iedrošināt šajā vakarā iziet līdz ar mani cauri veselai virknei tēmu, kas vienkārši jums palīdzēs saprast, ko nozīmē šis jēdziens baznīca un draudze un kā mēs paši, kā kristīgi cilvēki to saprotam un ko mēs no tā gribam redzēt un ko mēs gribam ar to darīt. Jo kristietības izpratnē tas ir viens svarīgs temats, piederība draudzei ir viena ļoti vērtīga lieta, ja vien mēs saprotam paši, ko mēs ar to domājam. Bet nu labi, sāksim ar pašiem terminiem, respektīvi ar pašo vārdu, šo jēdzienu baznīca. Nezinu, vai jūs to zinat vai ne, bet viņš ir dīvainā kārtā, cik mēs tā varam saprast ar slāvisku izcelsmi, kur ir pazīstams vārds Božņica, kas acīm redzot tad ir pārnests uz latviešu valodu kā baznīca. Nu, un kā jau jūs arī saprotat, Božņica tā tad ir vieta vai ēka, kurā mēs pielūdzam Dievu. Un tāpēc arī latviešu valodā vēl ar vien mēs tā tad baznīca sakam par ēkām. Mums arī šeit pateiz loga ir viena no baznīcām. Un baznīca Latvijā ir diezgan daudz, kā jūs zināt. Tātad viens interesantā kārtā šis iedziens baznīca var nozīmēt vienkārši ēku vietu, kur mēs pielūdzam Dievu. Un es to jums nestāstu tikai tāpēc, ka vienkārši kārtības dēļ jāpiemin tas, bet es jūs aicinu uzreiz aizdomāties, ka tas, ka mēs šajā pasaulē iekārtojam speciālas vietas, kuras mēs veltījam tam, lai veidotu savas attiecības ar Dievu, lai Dievu lūgtu, lai kaut ko par viņu uzzinātu. Ja jūs mazliet aizdomājaties par to lietu, protams, ka mēs varam to darīt kaut kādu tādu nelabu iemeslu dēļ, mēs varam to iekārtot, lai tur kādu mānītu vai vēl kaut ko. Bet ja jūs mazliet padomājat no tāda pozitīvā viedokļa, ja tā drīkst teikt, tas, ka mēs iekārtojam šādas vietas, tam ir viens skaidrs iemesls. Proti, tas palīdz mums pašiem savu dzīvi strukturēt. Un saprast, ka ja es gribu savā dzīvē kaut ko attīstīt, kaut kam pievēst uzmanību, kaut ko sevī veicināt, man ir jāatrod noteikti instrumenti, laiks, telpa, līdzekļi, forma, kurā es šo lietu varu sevī veicināt un attīstīt. Tāpēc, piemēram, arī tāds iedziens kā universitāte, piemēram, arī, vai ne, no vienas puses ir ēka, mēs varam sacīt, universitāte atrodas tur un tur, No otras puses, kāpēc mēs to institūciju veidojam un ceļam, ir, ka mēs vēlamies tādā veidā nodrošināt visu nepieciešamo, lai mūsos notiktu zināms process. Un senajā pasaulē tas bija ļoti spilgti izteikts. Mūsdienās cilvēki varbūt nelīdz galam saprot to domu, kāpēc tāda baznīca ir vajadzīga, bet tā vienkāršot izsakoties, tā ir vieta, kura pati par sevi mums atgādina par mūsu esības lielajiem jautājumiem, un kura ir domāta tieši tam un vienīgi tam, lai es par šiem lielajiem jautājumiem varētu domāt, lai man tur būtu iespēja uzkavēties, uzturēties un tajā šo iekšējo ceļu iet. Tātad, respektīvi, tas nav nejauši, ka ar šo pašu vārdu baznīca mēs apzīmējam ne tikai ēku,
Bet otra nozīme, protams, ir, ka baznīca ir tā cilvēku kopība vai tā organizācija, ja gribat, kura pulcējas baznīcā kā ēkā, bet kas, protams, ir daudz plašāks jēdziens, kas ietver visus tos cilvēkus, kuri šo ceļu, šo garīgo ceļu iet. Un tas ir otrs veids, kā mēs saprotam jēdzienu baznīca. Baznīca ir tātad kristīga kopība, kristiešu kopība. Tā ir organizācija, kuras mērķis ir kristīgās ticības realizācija, kristīgās ticības īstenošana, arī, protams, izplatīšana, bet arī dzīvošana, īstenošana. Un vēlreiz, jums ir tīpaši, kas gatavojaties iesvētējies, jūs aicinu aizdomāties par vienu svarīgu lietu. Droši vien Kaspars jums to jau ir teicis, bet kristietība, draugi, nav tik daudz filozofija. Tā nav tik daudz zināšanu lieta, bet tā ir noteikta attieksme pret dzīvi. Būt kristietim, jūs man nepārprotiet, daudz cilvēku domā, ka būt kristietim tas nozīmē tur attiecīgi izturēties vai kaut kādā veidā tur noteiktu mūziku klausīties vai kaut ko tam līdzīgi. Nē. Tas viss ir labākajā gadījumā instruments, sliktākajā gadījumā kaut kādas spalvas, ar kurām mēs apkaramies, lai mēs smukāk izskatītos. Bet būt kristietim nozīmē dzīvot ar noteiktu attieksmi pret pasauli. Tas nozīmē noteiktā veidā redzēt citus cilvēkus, redzēt sevi, izjust šo pasauli noteiktā veidā un attiekties pret to noteiktā veidā. Un tieši tāpēc es to jums saku, ka redziet, tas, ka jūs nākat uz iesvētas lekcijām, protams, ir ļoti labi. Un jūs varat daudz ko tad uzzināt un savus kaut kādus priekšstats varbūt arī pamainīt. Bet man ir sliktas ziņas priekš jums. Neviens cilvēks nav kļūst par kristieti apmeklējot lekcijas. Neviens cilvēks, ok, jūs varat būt informēti par kristietību. Jūsu lielā priekšrocība būs tā, ka atšķirībā no ļoti daudziem cilvēkiem, kas runā par tēmām, par ko viņi neko nezin, jūs varbūt būsiet mazliet inkompetentāki nekā daudz no jums līdzās. Jūs sapratīsiet, kas kristietība ir, ko viņi apmēram māca. Bet ja jūs gribat iet šo ceļu, jums ir jāatceras, ka kristietība ir attieksme, dzīvesveids, prasme. Tā ir prasme dzīvot. Daudz no jums gatavojoties laulāties. Kāpēc baznīca saka, pirms tam ir vajadzīga iesvētas mācība? Viņi saka vienkāršu lietu, lai tu varētu izveidot vienu kristīgu laulību, tev ir jābūt kristietim, respektīvi tev ir jāprot kristīgi domāt un dzīvot. Un atkal lūdzu, neuzturiet to, ka tas ir kaut kas salkans, kur es par Dievu runāju rītā un vakarā. Paties kristietis par Dievu runā tik maz, cik vien tas ir iespējams. Nu, tas tā. Bet, ja tu gribi to laulības dzīvi izveidot, tev ir jāsaprot, ka tas ir jautājums par to, kā es māku vai nemāku attiecības veidot, kā es māku vai nemāku piedot, kā es māku vai nemāku risināt konfliktus. Jūs teiksiet, mums ir psihologi. Brīnišķīgi. Bet arī viņi jums iemācīs, ka šīs emocionālās prasmes un šīs spējas un mācēšana veidot attiecības nav tikai intelekta jautājums. Lielākā daļa cilvēku zina, ko vajag vai nevajag darīt, bet nespēj to izdarīt. Mēs zinām, ko mēs gribam, mēs zinām, ko vajag. Mēs zinām, ka vajadzētu tā, bet mēs nespējam to īstenot. Tās ir laulībā, tas ir jebkurās citās attiecībās. Un tāpēc kristietība vienmēr ir sacījusi, lai mēs varētu šīs prasmes apgūt, mums ir jāizveido speciāli instrumenti, mums ir vajadzīgs iekārtot vietas un laikus, un mums ir jābūt kopā ar citiem cilvēkiem, jo mēs varam iemācīties, es ļoti atvainojos, mīlēt cilvēkus, tikai tad, ja mēs esam kopā ar citiem cilvēkiem un mācamies to darīt. Un tā ir oriģinālā baznīcas ideja. Tātad vēlreiz ēka, ja es teicu, tā ir vieta, kur mēs kaut ko daram, mēs izkarojam zobiem nagiem, mēs investējam tur lielu enerģiju, lai mēs vispār tādu vietu izveidot. Bet otrs ir šī kopība, šī organizācija. Tas, ka mēs esam šeit. Tas, ka mēs savā starpā runājam. Jā, mēs nākam uz lekcijām tai skaitā, bet ne tikai. Mēs mācamies šo ceļu iet. Tie no jums, kas bijāt uz rekolekcijām, kur mēs runājām par garīgo dzīvi, jūs daudz labāk saprotat, par ko es šobrīd runāju, ka ir vesela virkne metodes,
kuras tiek lietotas, lai mēs šo garīgo procesu sevī veicinātu un veidotu. Tātad baznīca ir tā vieta un tā cilvēka kopība, kura mēģina iemiesot un mēģina nodot tālāk to pieredzi, to attieksmi, to lietu uztveri, kuru mēs saistam, protams, ar Jēzu, ar kristietības stūra akmeņiem, ar to, kādā veidā mēs vispār kā kristieši esam šo pasauli ieraudzījuši. Un mēs mēģinām tagad arī to tālāk sevi attīstīt un veidot un pilnveidot. Līdz ar to, mīļie draugi, ir diezgan sarežģīti runāt par kristieti, kurš vienlaikus nepieder nevienam no kristietības novirzieniem, nevienai konkrētībai. Tas, man liekas, vienmēr ir salīdzināms ar to, ka ir tāds jēdziens, piemēram, auglis. Bet, ja jūs noliekat uz galda, es nolieku jums uz galda priekšā augli, tad nav iespējama, normālos apstākļos, nav iespējama situācija, ka tas auglis tur ir, bet viņš nav neviens konkrēts auglis. Ne viņš ir banāns, ne viņš ir ābols, ne viņš ir melone, nekas viņš nav. Neviens konkrēts auglis tas nav, viņš vienkārši ir auglis. Tieši tāpat ar kristietību ir ļoti sarežģīti sacīt, es esmu kristiets, tikai man nav nekādas konkrētības, man nav nekādas piesaistes, es nekur nerealizējos un nekur nemācos šo lietu un nepiedzīvoju šo lietu. Un tāpēc es teiktu, ka trešais veids, kā saprast jēdzienu baznīca, ir, ka baznīca nav nekas cits kā pati kristīgā ticība, draugi, nekas jau cits tas nav. Un dziļākajā nozīmē mēs piederam baznīcai ar to, ka mēs ticam, ka mēs ejam šo ceļu, un, protams, mēs to daram katrs savā konkrētībā, katrs savā vietā, savā veidā, savā formā. Tātad vēlreiz baznīcas mērķis, kādēļ viņa pastāv, ir tā, ka mēs vēlamies nodot tālāk to garīgo pieredzi, kas mums ir. Jūs mums man jautāsiet, kas tā ir. Es jums varu atbildēt dažādos veidos, bet atgādināšu tikai vienu lietu. Kristietība uzskata, ka cilvēks sāk pa īstam dzīvot un kļūst vispār par normālu cilvēku, piedodiet. Mēs neuzskatām, ka ir nenormāli cilvēki, bet tā ideja. Mēs kļūstam par normāliem, tādiem piepildītiem, brīviem, foršiem cilvēkiem tad. Un tikai tad, kad mēs esam piedzīvojuši beznosacījuma mīlestības pieredzi. Līdz tam, kamēr to mēs neesam līdz kaulam sajutuši, mēs dzīvojam ļoti nebrīvu, iekšēji sažņonktu dzīvi, kur mēs mēģinām pierādīt kaut ko, kur mēs mēģinām visu laiku to citu cilvēku mīlestību un uzmanību kaut kā panākt, kur mēs mēģinām saprast, kas man ir jādara, lai mani mīlētu, lai mani pieņemtu. Kaut kur fonā mēs cīnāmies ar kaut kādām mazvērtības sajūtām un visām daudzām citām psiholoģiskām lietām, kuras ceļas no tā, ka manas esības dziļumos, ja tā var teikt, nav šis miers un pārliecība, ka es esmu tas, kas es esmu, un es drīkstu tāds būt. Un kristietība saka, ka tieši tad, kad tu esi piedzīvojis šādu beznosacījumu mīlestības pieredzi, pirmā brīdī tas ir milzīgi atbrīvojuši priekš tevis paša, tas ienes tavā iekšējā pasaulē milzīgi daudz miera un tāda prieka, un no otras puses, tikai tas ir tas brīdis, kad es varu pa īstam sākt mīlēt, vai vismaz cerēt, ka es varēšu sākt mīlēt arī citus cilvēkus. Normālos apstākļos kaut ko no šīs beznosacījuma mīlestības mums būtu jāpiedzīvo bērnībā. Tad nu mēs varam katrs pajautāt savai bērnībai, kā tad mums ir gājis. Mēs atklāsim, ka daudz, kas mums ir dots, bet, protams, jebkurš cilvēks ir tikai cilvēks. Un arī mūsu vecāki nespēj un nevar mūs mīlēt bez robežām un bez nosacījumiem. Un varbūt pat tas ir labi, ka zināmas robežas viņi mums ir iemācījuši. Bet vēl ar vienu mūsos ir jābūt šai pieredzei, lai mēs varētu dzīvot šajā pasaulē ar iekšēju mieru un skaidrību. Nu, lūk, un kristīgā baznīca saka, ka tas veids, kā tu vari šo mīlestības pieredzi iegūt, ir, ka tev viņa tiek pasludināta, tu par to dzirdi, protams, jā, bet no otras puses, ka tu to sajūti, ka tu to piedzīvo, esot kopā ar citiem cilvēkiem. Ka tu mācies un,
Un praktiskā veidā sajūti, kā tas ir, ka eksistē kaut kāds līmenis, kurā mēs visi cilvēki esam līdzvērtīgi un kur mēs varam viens otru pieņemt un mēs varam viens otru, jā, piedodiet par šo lielo vārdu mīlēt, tādus, kādi mēs esam. Lūk, vēlreiz tātad baznīcas iemesls, baznīcas eksistences iemesls, šīs kopības iemesls ir tas, ka tu par mīlestību vari dzirdēt un lasīt brīnišķīgus romānus, bet kamēr tu neesi to piedzīvojis, tu nezini, kas tas ir, un kamēr tu neesi to piedzīvojis, kristietība saka, tu pa īstam tādu brīvu dzīvi nevari nemaz dzīvot, tāpēc, ka tavā iekšienē ir kaut kāds liels izsaukums un trūkums, kuru tu mēģini kompensēt un piepildīt. Līdz ar to no šejienes arī izriet tas, kas atkal daudziem cilvēkiem ir varbūt mulsinoši. Par baznīcu viņi ir dzirdējuši, ka baznīca viduslaikos bija ļoti tur tāda strikta, ka tur baznīca ir daudz cilvēkus vajājusi, ka viņi ir dedzinājusi ķecerus un raganas un krusta karus svētījusi, ja nevedusi vai ne un tā tālāk. Un, miļie draugi, šeit es gribu dažas lietas jums paskaidrot. Vispirms, baznīca vienmēr ir uzskatījusi, ka viņai ir zināmā mērā jācīnās par to, lai kristietības brends, kā mēs mūsdienās viņu saucam, vai tātad zīmols, būtu maksimāli skaidrs. Un, ja jūs šo lietu, tagad, ko es jums saku, sapratīsiet, tad jūs mazliet viņu sapratīsiet, par ko es stāstu un kāpēc mēs arī vispār šovakar par to visu runājam. Jo, redziet, draugi, tā situācija ir tāda, ka tad, kad cilvēks kādā brīdī savas dzīves situācijā sacītu, es gribētu saprast, nu kas tad ir kristietība? Nu ko tad Kristus tur mācīja? Ko tad tu tie miljoniem un miljardiem cilvēku par šo vēstures laiku, ko tad viņi tur tā pa īstam ir sadzirdējuši, vai vismaz viena daļa no viņiem? Jums būtu ļoti svarīgi, ka jūs atrodat kaut kādu autentisku avotu, kur jūs to varat dzirdēt, kur jūs varat to piedzīvot. Un tāpēc, jā, kristīgā kopība, baznīca vienmēr ir sacījusi, ka ne katrs, kurš sevi sauc par kristieti, tāds ir. Vai jūs tam piekrist? Ne katrs cilvēks, kurš saka, es kaut kas esmu, tāds ir. Ne katrs cilvēks, kurš saka, es esmu Francijas prezidents, ir Francijas prezidents. Tieši tāpat tas ir ar kristietību. Un tāpēc es gribu jums sacīt, ka tās raganu dedzināšanas un to herētiķu vajāšanas ir bieži vien ļoti pārspīlēta lieta numur viens, bet numur divi viņa ir vienmēr bijusi saistīta ar vienu lietu. Cilvēks var domāt, ko viņš grib. Un jūs neatradīsiet divus kristiešus, kas pasauli redz vienā. Tāpēc, ka katrs cilvēks ir atšķirīgs. Katram no jums var būt savu viedokli un savas idejas, un jums arī viņi būs. Un katrs mācītājs lietas redz savādāk, un katrs kristietis lietas redz savādāk. Bet ir milzīga starpība, vai mēs sakam, mēs katrs lietas redzam savādāk un atšķirīgi, jeb kāds no mums saka, es vienīgais redzu to un tā, kā tas ir. Lūk, baznīca vienmēr ir rūpējusies par to, lai tad, kad jūs gribat kaut ko par kristietību uzzināt, jums būtu diezgan skaidri iespēja to izdarīt, lai jūs varētu tiešām tajā organizācijā, ko mēs saucam par kristīgo baznīcu, sastapties ar šo autentisko kristietību. Nu, tas vienkārši tāds mazliet apoloģija vai tāds aizstāvības runa par to, ko mēs esam daudz ko dzirdējuši par kristīgo ticību. Plus vēl tam, draugi, jūs noteikti esat dzirdējuši, jā, lūk, baznīca ļaunā veda krusta karus un bija nežēlīga pret cilvēkiem, bet te es gribētu jums vēl vienu lietu sacīt, ka tie cilvēki, kuri pārmet kristīgajai baznīcai, ka viņa ir svētījusi vai piedalījusies kaut kādos politiskos pasākumos, krusta karos un tā tālāk un tā tālāk. Visi, kas to pārmet baznīcai un kristietībai, ir mūsu draugi. Jo vienīgais iemesls, kādēļ to var pārmest kristietībai, ir, ka tie, kas to pārmet, paši ļoti labi jūt, ka tajā gadījumā un tajā situācijā kristieši nav rīkojušies tā, kā viņiem vajadzētu to darīt saskaņā ar viņu pārliecību. Un šī ir taisnība, draugi. Cauri gadu simteņiem baznīca ir mēģinājusi iet kristietības ceļu, viņi ir mēģinājusi īstenot tos principus, ko Kristus mums ir iemācījis, bet tas nenozīmē, ka viņai vienmēr tas ir izdevies.
Tas nenozīmē, ka visi cilvēki, kas sevi vēlreiz sacīšu, sauc par kristiešiem, vai kas valkā baznīcas tērpus, ka tie visi ir vienmēr bijuši savā rīcībā ar tikpat augstiem standartiem un aizsniegušies līdz tiem standartiem, ko Kristus mums ir atklāja. Ja kristieši tiešām būtu profesionāli ragam dedzinātāji, ja Kristus mums būtu mācījis, ka ragans ir jādedzina un krusta kā arī ir jāved, mums nebūtu ko pārmest. Mēs teiktu, bet tas ir tieši tas, ko Kristus mums ir mācījis, ko jūs mums pārmetat, ka mēs taisam krustakārus. Tas ir tieši tas, kas mums ir jādara. Un pasaulē starp citu ir dažas reliģijas, kuras ļoti līdzīgi uzskata, ka patiešām īstenībā karot par lietām ir ļoti pareizi. Tie, kas baznīcai pārmet to, ka viņi to ir darījusi, paši apliecina, ka baznīcai ir sava iekšēja loģika, kuru nevienmēr viņa līdz galam spēja īstenot. Un lūk, šī ir tā lieta, ko es gribētu, lai jūs ļoti labi zinat, tad, kad jūs gatavojaties iesvētēji. Baznīca nav svētu cilvēku kopība. Daži tā gribētu domāt par sevi, baznīcai piedarot. Daži gribētu tā domāt par baznīcu, lai varētu viņu pēc tam kritizēt. Baznīca sastāv no pavisam normāliem cilvēkiem, tādiem kā mēs šeit. Kas ir kļūdaini, ja gribat grēcīgi, problemātiski cilvēki. Un tas, ka mēs piederam draudzēji, nozīmē tikai vienu lietu. Ka, lūk, mēs esam izvēlējušies, mēs esam apliecinājuši, izvēlējušies kādu ceļu, kādu mērķi, kuram mēs gribam iet līdz un kuram mēs gribam sekot. Baznīca ir cilvēki, kuri iet šajā Kristus māceklības ceļā. Dažs ir ticis ļoti tālu, dažs ir ticis ļoti netālu, dažos mēnešos tiek ļoti tālu, cits 20 gadus pavada baznīcā, un kad uz viņu paskaties, tad viņš vēl ar vienu ir stipri iepakaļus daudziem cilvēkiem, kuri vispār nemaz baznīcā nav bijuši. Tādi mēs esam. Tas, lai jūs nemulsina, jūs nepievienosieties kaut kādai perfektu cilvēku kopībai. Un tad, kad, teiksim, tur atkal mediji un visādi tur cilvēki no malas tur izvēl kaut kādas situācijas un saka, vai dieniņ, kā tie kristieši tur dara, jums jābūt pietiekami gudriem un jāsaprot, ka tas ir tikai normāli. Tie, kas mēģina sevi pasniegt, ka tas, ka es piederu baznīcai, nozīmē, ka es esmu labs cilvēks, tie vienkārši pārprot, kas baznīca ir. Grieķu valodā šis vārds baznīca, ko mēs tulkojam kā baznīca, grieķu valodā šis vārds ir eklesija, kas tiešā tulkojumā nozīmē aicinātie, ārā sauktie. Ek nozīmē uz āru, eks vai nevēlāk latīniskais, un kaleo nozīmē saukt. Baznīca ir cilvēki, kurus Kristus ir aicinājis sev līdz. Tā mēs varētu sacīt. Vēlreiz teikšu, tas, ka mēs esam izvēlējušies iet šo ceļu, nenozīmē, ka mēs esam sasnieguši galvenie. Mēs esam ceļā. Baznīca ir instruments, lai mēs nokļūtu līdz mērķim. Nākamajā reizē jūs runāsiet par tādām lietām kā dievkalpojums vai ne, un viss to, tas, kas notiek tieši baznīcas iekšienē. Un atkal, droši vien jau Kaspars jums stāstīs vairāk par to visu, bet es gribu tikai tā likt jums pie sirds. Jūs varat nenākt uz baznīcu. Jūs varat nenākt uz baznīcu. Jūs varat neklausīties neko, jūs varat nelasīt jauno derību, jūs varat nedarīt neko, jūs varat nelūgt Dievu. Kas būs, ja jūs to nedarīsiet? Nekas nebūs. Vai patiešām, nopietni, nekas nebūs. Un zināmā mērā tā arī būs tā problēma. Vienīgā problēma, vai ne? Tā kā tam cilvēkam, kurš visu dzīvi dzīvoja un domāja, ka tik kaut kas nenotiek. Un tā arī nekas nenotiek. Vai ne? Tā tas ir. Instruments un līdzeklis. Tas, ka es nāku uz baznīcu, nenozīmē, ka es esmu svēts cilvēks. Tas nenozīmē, ka es skatos sev apkārt un es redzu svēti ļaudis. Nē. Cits varbūt tiešām atnāk. Ar kaut kādiem pavisam dīvainiem mērķiem, tur, nezinu, sevi nodemonstrēt vai sev kaut kādu sirdsapziņu tur nomierināt un tā tālāk. Bet kas jums vai mums par daļu par citiem? K-
Kāda jums daļa par to, kāpēc cilvēki iestājās universitātē studēt ekonomiju? Jūs to studējat, tāpēc, ka jūs gribat kaut ko prast un mācēt. Tieši tāpat tas ir ar baznīcu. Vēlreiz un vēlreiz gribam sacīt. Gan ēka, gan organizācija, gan viss, kas notiek šajā tiekšienē, ir vērsts tikai uz šo vienu mērķi. Dot mums instrumentus, ar kuru palīdzību mēs varam virzīties uz priekšu savā izpratnē par lietām savā garīgajā attīstībā. Un ar šo es gribu sacīt, draugi, ka te arī mēs nonākam pie labas atbildes uz to, ka pēc baznīcas ir dažādas. Es jau pieminēju, piemēram, vai ne, visiem zināmas tādas lietas kā Romas katoļu baznīca, vai luterāņu lūgu baznīca, vai baptistu baznīca. Baznīcas ir dažādas. Un redziet, tas ir saprotami. Ja jūs tā atkal padomājat, ko es jums mēģinu pateikt. Ja baznīca ir vienkārši instruments, ja baznīca rodas no tā, ka mēs kā kristīgi cilvēki saprotam, lai mēs varētu savu garīgo ceļu attīstīt, mums ir vajadzīgi instrumenti, mums vajadzīga kopība, kur mēs to praktizējam, tad jūs sapratīsiet, ka cilvēki ir ļoti dažādi. Un līdz ar to arī ir ļoti dažādi tie veidi, kā viņi savu kristīgo ticību praktizē un kā viņi mēģina to realizēt un tikt uz priekšu savā garīgajā ceļā. Šis ir atkal viens jautājums, ko vienmēr kristiešiem pārmet. Kāpēc tad jūs tur esat sadalījušies? Kāpēc ir katoļi un luterāņi? Ko jūs tur plēšaties? Jūs taču paši runājat par mīlestību, jūs runājat, ka Dievs ir viens. Jūs visi tur lasat vienu to pašu Bībeli. Kāpēc tad jūs nevarat saprasties savā starpā? Un tā atbilde ir ļoti vienkārša, tāpēc, ka mēs esam dažādi. Un kaut arī, jā, Jēzus ir viens, un kaut arī tas, ko viņš mums mācījis, ir viens. Tas, kā katrs to dzird, un kā katrs to atsaucās, un pats vēl galvenais, kā katrs realizē to, ko viņš ir sadzirdējis. Tas būs atkarīgs no dažādiem kontekstiem, kuros cilvēki dzīvo. Un te mēs nonākam pie tā otra vārda, proti konfesijas. Konfesijas ir vienkāršot izsakoties šie dažādie kristietības novirzieni. Latīņu valodā konfesio nozīmē apliecināt. Dažādā veidā mēs savu ticību apliecinam un izsakam. Un kristietības vēsturē ir bijuši dažādi posmi, dažādi apstākļi. Un šajos dažādajos apstākļos un dažādajās situācijās, lūk šī mūsu ticības izpaušana ir parādījusies atšķirīgās formās. Vēlāk cilvēki tām formām, protams, pieķerās, un tā pakāpeniski vēstures gaitā mēs tiešām atrodam, ka izveidojas vesela virkne dažādas lietas. Un ja jūs aiziesiet, piemēram, uz pareizticīgo baznīcu, uz dievkalpojumu, un pēc tam aiziesiet uz baptistu baznīcu vai uz luterāņu baznīcu, uz dievkalpojumu, jūs redzēsiet, ka tās formas, kādā ticība tiek izpausta un kādā veidā dievkalpojums tiek noturēts, ir visnotaļ atšķirīgi. Turpat būs grūti atrast tādas tiešas, ļoti skaidras paralēles pirmajā brīdī vismaz. Un šeit es gribētu vēl vienu lietu, piedodiet, ka es tā jūs apgrūtinu daudziem jēdzieniem, bet es gribētu vēl vienu lietu, lai jūs ļoti labi saprotat, kāda ir starpības starp dažādām reliģijām un dažādām konfesijām. Tas atkal cilvēkiem kādreiz nav skaidrs, un es gribu to mazliet paskaidrot, ka dažādas reliģijas nozīmē, kā jau jūs to runājāt droši vien, dažādas reliģijas nozīmē dažādus veidus, kā cilvēki pasauli uztver un kā viņi meklē to pēdējo jēgu, to pēdējo kopā savienojošo ainu, kas man ļauj savu dzīvi dzīvot kā vienot veselu. Un tāpēc dažādas reliģijas būs atšķirīgas ar to, kā mēs vispār mēģinam savu dzīvi saprast un skaidrot. Un tāpēc, piemēram, līdzās kristietībai mēs runājam par hinduismu, budismu, islāmu, mēs runājam par judaismu, par dažādām pagānismu formām, kur cilvēki tātad pielūdz kaut kāds dievs vai kādā citā veidā viņi mēģina savu pasaules ainu veidot, kā viņi tiek klāt pie šīs atbildes uz jautājumu, kas es esmu un kas ir mans dzīves piepildījums un jēga un uzdevums. Bet
Konfesija ir vārds, kas raksturo zināmas atšķirības un novirzienus pašas kristietības iekšēnē. Ja? Starp kristietību un islamu pastāv būtiskas atšķirības mūsu izpratnē par Dievu un par to, kādai ir jābūt mūsu attieksmē pret pasauli. Bet starp, piemēram, katoļiem un luterāņiem arī ir zināmas atšķirības, bet šīs atšķirības ir stipri cita veida rakstura. Viņas nav saistītas ar to, ka mēs Dievu kaut kā pilnīgi fundamentāli savādāk saprastu, ja runa par šīm mūsu dažādajām atbildēm uz to, ko Dievs mums ir teicis. Lai jūs saprastu, kāpēc šīs atbildes ir dažādas, es došu jums tikai vienu piemēru. Es varētu ļoti daudz par to runāt, un tēmas te ir daudz. Bet viens piemērs būtu tāds, vai jūs varētu man piekrist un iedomāties, kāda būtu situācija, ja mēs dzīvotu apstākļos, kuros lielākā daļa cilvēku nemāk lasīt. Nemāk lasīt, grāmatas ir ārkārtīgi liels retums, viņas ar roku tiek pārrakstītas, nav izgudrota vēl iespiedu prese, nav notikusi nekāda informācijas revolūcija pirmā vismaz. Un mēs esam situācijā, kur lielākā daļa cilvēku tātad ir analfabēti. Kā šajā situācijā, šādā situācijā, tu vari vienam cilvēkam iedot šo lūk, pieredzi, šo pasaules uztveri, par ko es runāju, kad es saku, ka kristietība ir noteikts dzīves veids, noteikti attieksmi pret lietām. Kā tu to vari izdarīt? Un jūs dabiski sapratīsiet, ka jums neder tur iedot cilvēkiem, kā jums ir iedots lapiņas, un jūs te, kad garlaicīgi paliek, tad varat palasīt kaut ko un tam līdzīgi, vai ne? Tas neder. Tāpēc, ka viņi nevar to izdarīt. Viņi, ne jūs varat tādas lapiņas sagatavot, ne viņi var izlasīt viņu. Ko jūs varat darīt? Jūs varat lietot citas maņas, jūs varat lietot citus instrumentus. Un ja jūs aiziet uz manas pieminēto pareizticīgo baznīcu, vai piemēram, ja jums ir drosme aiziet uz vecticībnieku baznīcu, tad jūs varat ieraudzīt tur baznīcu, kas ir cauri cauriem veidojusies laikmetā, kurā lielākā daļa cilvēku lasīt nemāk. Jūs iesiet šajā baznīcā, un jūs redzēsiet, ka viņi ir pilni ar vizuālu informāciju, Tur ir ikonas, tur ir dažādi priekšmeti, es teiktu tā. Tur ir dažādā veidā viņa ir izkrāsota, izgleznota, izveidota. Jūs tur sastapsaties ar noteikta veida mūziku un skaņām, jūs tur sastapsaties ar smaržu, kas pilnīgi viennozīmīgi liks jums saprast, ka jūs esat nonākuši īpašā telpā. Un tad, kad jūs stāvat šajā baznīcā, ja jūs esat normāli vidusmēra cilvēka mūsdienās, jūs esat diezgan bezpalīdzīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka ir ļoti daudz viskaut kā. Un katra no šīm lietām būtu jākomentē un jāskaidro. Kas ir šis? Ā, izrādās, tas ir Jānis Kristītājs. Ā, kāpēc viņš tur ir apģērbies kaut kā jocīgi? Tas viss prasās pēc paskaidrojuma. Tā sajūta ir tikpat bezpalīdzīga, kā vienam lasīt nepratējam. Jūs iedot vienkārši grāmatu un teikt, te ir viss uzrakstīts, te ir visas atbildes. Tev vienkārši ir jāizlasa. Tajā laikā baznīca izvēlējās citus instrumentus, kā uzrunāt. Viņai bija sava izpratne par estētiku, sava izpratne par to, kas ir skaists, sava izpratne par to, kā attēlot vienu vai otru lietu. Dievkalpojums kā milzīgi sarežģīta lieta. Un es jums izstāstīšu vienkārši vienu tādu pieredzi. Savā laikā man bija tāda situācija, es aizgāju vēl students būdams uz vienu šādu pareizticīgo baznīcu tepat Rīgā. Un skatos un tā domāju kaut kādas savas domas. Un tajā laikā ienāk baznīcā viens vīrs ar savu mazdēlu. Vecs vīrs ar bārdu, kā jau viņiem tas mēdz būt, un tātad mazs bērns viņam līdzās. Un es piedzīvoju pats personiski, kā šī lieta darbojas. Jo šis bērns bija atsimredzot vai nu pirmo reizi vai tuvu tam šajā baznīcā ienācis. Ko viņš darīja? Viņš vienkārši jautāja, kas tas ir? Aštoeta. Un vecais tēvs viņam skaidroja to lietu. Tā ir viena lieta. Pavisam cita baznīca izskatās tad, kad mums ir multimediju laikmets, kur jūs varat ieiet internetā, klausīties lekcijas ierakstos, kā jūs zināt, jūs to varat darīt un tā tālāk, kur jūs varat lasīt informāciju, kur jums nav nepieciešams braukt kaut kur, lai jūs varētu piekļūt informācijai.
tad jūs nāksiet uz baznīcu. Nevis tāpēc, ka jūs nekur citur neko nevarat uzzināt, bet jūs nāksiet tāpēc, ka tur jūs varat kaut ko piedzīvot un sajust. Un tas ir ļoti interesanti, ka mūsdienās daudziem cilvēkiem tāpat pareizticība liekas pievilcīga tieši tāpēc, ka viņi nesaprota. Ka tur ir kaut kas, kas mani pievelk tikai tāpēc, ka tā ir noslēpums, tas ir mistērija. Tad lūk, mīļie draugi, piemēram, mēs, luterāņi, piederam baznīcai, kura veidojās tieši tajā laikā, kad notika šī pirmā lielā informācijas revolūcija. Iedomājieties, cilvēki izgudroja veidu, kā var drukāt grāmatas samērā lēti viņas sagatavot. Un luterisms, mīļie draugi, kopš tā laika ir raksturīgs ar zināmu intelektuālismu. Tāpēc, ka luterisma pamatlicēji cilvēki, ar kuriem tas viss iesākās, bija lielākumties universitāšu pasliedzēji, pilsētu iemītnieki, cilvēki, kuriem bija ļoti svarīgi, ka nevis mēs vienkārši ejam kaut kur, kur mēs nesaprotam, kas tur notiek, un mēs vienkārši tur piedalāmies, un mums ir laba sajūta, jo lūk, kaut kas jau tur notiek. Bet mēs gribam saprast, mēs gribam zināt, mēs gribam būt ar savu apziņu klāt pie visu tā, ko mēs darām. Lūk, ja jūs aiziesiet uz vecticībnieku baznīcu, tur būs 4 stundu liturģija, un es jums garantēju, ka jūs gandrīz neko no tā nesapratīsiet, kamēr jums nebūs tas pamatīgi izskaidrots. Jūs aiziesiet uz otru ekstrēmu, jūs aiziesiet, piemēram, uz baptistu baznīcu. Tur jūs piedalīsieties dievkalpojumā, un es būtu ļoti pārsteigts, ja tur būtu kaut jau kas, ko jūs nevarat saprast. Tur būs dziesmas, tur būs uzruna, lasījums, vēlreiz dziesma, vēlreiz uzruna, tāda lūkšana. Kas tur ir, ko nesaprast? Tas viss ir saprotams. Un atkal, piemēram, divas pilnīgi dažādas pieejas, piemēram, jautājumā par to, kas ir baznīcas uzdevums. Šī senā baznīca sacīt, baznīca, dievkalpojums ir domāts, cilvēkiem, kuri ir iekšā procesā, jo tas ir tāpat kā lasīt bībeli. Ne katrs var tramvajā paņemt bībeli un viņu saprast. Vai tur tu sāktu saprast, tev viņu jāizlas, tev jāiet tajā visā iekšā, tev vajadzīgs kāds, kas tev paskaidro. Tieši tāpat dievkalpojums nav domāts katram, kas atnāk vienkārši un skatās, o, kā jūs te darat. Tas ir domāts tiem, kas ir iekšā. Tāpēc, ka cita nekā nav. Dievkalpojums sapako visu gudrību, visu pieredzi. Savukārt, pārnes pieminētā, teiksim, baptistu konfesija vai baznīca, sacīts dievkalpojums ir domāts jebkuram. Jebkurš cilvēks, kas pirmo reizi ienāk baznīcā, viņam jāsaprot pilnīgi viss, kas tur notiek. Jo dievkalpojums ir galvenokārt vērsts uz to, lai cilvēks interesētu par kristīgo ticību. Tālāk viņi paši lasīs, paši domās, nāks kopā mazajās grupās, strādās augs veidos. Un redziet, mēs luterāņi te stāvam tā kā bišķi pa vidu. Starp šiem te dažādajiem ekstrēmiem, starp šiem dažādajiem veidiem, kā saprast, kas ir tas, kas palīdz mums mūsu garīgo dzīvi, garīgo ceļu veidot. Luterāņi gājuši vidusceļu. Jūs atnāksiet uz luterāņu dievkalpojumu, jums vajadzētu, nu, es ceru, ka jūs nākat katru nedēļu. Jums vajadzētu būt tā, ka jums ir diezgan daudz viss kaut kas skaidrs, un tad ir kaut kas, kas jums nav skaidrs. Un tas, kas nav skaidrs, ir simboliskā valoda, tā valoda, kas ir vēl tā vecā un senā, kur luterāņi teica, mēs nemetīsim to visu nost, tāpēc, ka baznīcā un ticībā ir daudzas lietas, kuras strādā, tad, ja mēs viņus vienkārši daram, viņas citos līmeņos mūs uzrunā. Un savukārt lielākā daļa no lietām ir jābūt tādām, lai cilvēks varētu piedalīties un saprast. Nu, bet par dievkalpojumu tā tad nākamajā reizē būs mazliet vairāk runa tieši, kas un kā un kāpēc. Bet tātad šis bija man tāds garš paskaidrojums par to, ka pēc konfesijas ir dažādas. Dažādos laikmetos tapušas. Un, piemēram, ja vienam pareizticīgam cilvēkam kāds sacītu, klausies, tagad pamainīsim kaut ko baznīcas iekārtojumā, noņemsim nostās bildes un noliksim tur kaut ko vienkāršāk. Viņš teiks, ārprāts, ko tu taisies darīt? Tā ir daļa no manas ticības. Tas ir tāpat kā luterānim piedāvāt vienkārši pārrakstīt bībeli mazliet vienkāršākā valodā. Luterāns arī sarautos, viņš teikt, tā vairs nebūs bībeli. Dažādos laikmetos, dažādās vietās. Katrai baznīcai savu estētiku. Jūs ieiesiet katoļu baznīcā, ja jūs mazliet viņu to pazīsiet, jūs jutīsiet uzreiz, tā ir katoļu.
Tur būs mazliet savādāk sajūta, nekā, ja jūs ieiesiet Luterāņu baznīcā. Kāpēc? Tāpēc, ka šie kristietības novirzieni ir tapuši dažādos laikmetos, dažādās vietās, rēģējot uz to, kas cilvēkiem ir vajadzīgs. Un es tik ilgi par to stāstu jums tāpēc, draugi, ka tīri teorētiski, protams, praksē to ir grūti realizēt, bet tīri teorētiski jums nevajadzētu iesvētīties, ja jūs neesat pārliecināti, ka šī draudze, šī baznīca, šī kopība, šis veids, šī estētika, šis viss, kas te notiek, ir tas, kas jums atbilst, kam jūs varat sacīt jā, tas arī mani uzrunā, tas arī man ir svarīgi, es gribu to iet un darīt. Tāpēc, ka es vēlreiz sacīšu, iesvēt nozīmē nevis vienkārši sacīt, es kaut kam ticu visi. Iesvēt nozīmē, ka es saku, es esmu atradis sev māju. Es esmu atradis sev instrumentus, vietu, formu, cilvēkus, ar kuriem kopā es savu garīgo pilnveidošanās ceļu gribu iet. Kā es sacīju, praksē, protams, ir ļoti grūti teoretiski, jums tad būtu jāapsteigā visas iespējamās baznīcas, visas iespējamie mācītāji, tur jānoklausās 10 iesvētas kursus, un te jūs varētu godīgi izvēlēties. Un tomēr, ja jūsu sirdīs ir ļoti liels nemiers, un jūs tā kā jūtat, ka jūs tā kā, nu tā tomēr tā negribat to visu darīt, varbūt tas ir temats, par ko ir vērts runāt. Varbūt ir vērts jautāt lekcijās, varbūt ir vērts satikties ar mācītājiem parunāt par šīm lietām. Lai tas, ko jūs darat iesvētē, būtu maksimāli godīgi. Jo, mīļie draugi, ne mums, ne kādam citam nav nepieciešams. Tas ir pilnīgs ārprāts, tas ir pilnīgs muļķības. Mums nav nepieciešams vienkārši veidot garu sarakstu ar vārdiem. Jo cilvēki, kuri negrib iet garīgo ceļu, labāk, lai neiet. Labāk, lai nonākam līdz brīdim, kad mēs to gribam. Protams, ir maziņš izņēmums. Protams, ir tā, ka kādreiz mēs nezinām vēl līdz galam un nemākam līdz galam pateikt, vai mēs gribam, ko mēs gribam. Un tad kādreiz ir vajadzīgs uzkavēties un ir vajadzīgs pamēģināt, ir vajadzīgs ieiet tajā ceļā, lai viņu līdz galam sajust. Bet visā visumā, draugi, nevienam nav nepieciešams šeit kaut kāds teātris. Tāpēc, ka man vēlreiz jāatsaucās uz, es pieņemu daudziem no jums aktuālām tēmām par laulībām, par krustvecāku lietām, par bērnu kristīšanā. Mīļie draugi, man ir vēlreiz jums jāsaka sliktas ziņas. Neviens nevar jums iedot izaugsmi gatavā veidā, uzliekot rokas. Tas būtu baigi labi, vai ne? Zin kā, atnāku, nu tāds nenobriedis cilvēks, kurš netiek galā ar lietām, ja? Nometos ceļos, atnāk mācītājs, un es pieceļos, un es esmu gatavs. Es māku būt labs vecāks, es māku būt labs vīrs vai sieva. Super. Nav tā iespēja. Tas, ko jūs darat iesvētē, jūs vienkārši sakat, es gribu iet vienu ceļu. Es zinu, man tas ir vajadzīgs. Es nevaru to ģimeni uzcelt. Mūsdienu pasaulē īpaši, kur viņai tik daudz visādu iespēju izjukt. Es nevaru viņu uzcelt, ja man nav pamata pašam sevī. Kur es to pamatu iegūšu? Kas ir mana draudze? Kas ir mana baznīca? Kas ir mans atbalsts? Kas ir mans sistēma? Tas ir tas jautājums. Tāpēc nebrīnaties atkal, jā, ka kristietībā ir dažādi novirzieni, kā jau sacīju, tas ir pietiekami normāli. Mūsdienās mēs kristietībā runājam par tādu lietu kā ekumenisms, mēs saprotam, ka, lai cik mēs būtu dažādi cilvēki, mums ir jāmācās savā starpā sarunāties, un mums ir jāmācās vienam citam respektēt un cienīt. Bet vēlreiz gribu jums teikt, draugi, ka tas viss ceļās no tā, ka mēs katrs esam aicināti atrast savu vietu un savu veidu, kā mēs savu ticību realizējam. Un es vēlreiz jums saku to, ko es teicu pirms mirkļa, varbūt tagad tas izklausīsies vēl savādāk. Tas, kurš nav atradis konkrētu formu, visticamāk, kristietība nepraktizē vispār. Tas ir vienkārši objektīvi.
Es tāpat tās, kā cilvēki man jautāja, vai man jānāk uz baznīcu, es viņam saku, tas pats jautājums, kā tu varētu pajautāt, vai man ir nepieciešams studēt universitātē fiziku, lai es kļūtu par fiziķi. Jūs zināt, kāda ir atbilde? Ka no vienas puses nē. Tu taču vari lasīt grāmatas Google iekšā un viss. Bet, mīnais draugs, tu sapratīsi, ja tu tiešām gribi kaut ko sasniegt, tu sapratīsi, ka tā universitāte tev īstenībā nevis traucē, bet viņa tev palīdz. To izdarīt vienkāršāk. Viņa neko negarantē. Tas, ka tu esi studējis, vēl nenozīmē, ka tu esi fiziķis ar pasaules vārdu. Tas negarantē, ka tu vispār līdz galam tur visu saproti. Tāpat kā tu nevari izstudēt biznesa vadību un obligāti būt biznesa vadītājs un uzņēmējs. Tas galīgi tā nav. Bet tā ir pašā laikā. Tas ir instruments, kas var tev palīdzēt. Negribi, nelietu, lūdzu. Universitātes dažādas. Vienā mācās tālmācības kursos, vienā mācās uz vietas. Dažādas pedagoģijas. Kas ir tas, kas tev interesē? Kas ir tas, kas tev atbild? Tas ir tas stāsts. Un tad jūs sapratīsiet visi kārtībā. Dažādas konfesijas, dažādi veidi, dažādi novirzieni, mēs katrs atrodam sevi un mēs mēģinam to realizēt, ko mēs esam atraduši. Mēs mēģinam šo ceļu iet un piedzīvot. Nu tātad, bet vēl viens jautājums noslēgumā, ka mēs gribam apstāties un pakavēties pie kā. Proti, labi, mēs sapratām, ka baznīca ir vieta un baznīca ir organizācija, un ka šai baznīca ir dažādas formas vai novirzieni, tātad šīs dažādās konfesijas, dažādi veidi, kā kristietība ir tikusi praktizēta un kā viņa tiek mācīta un tālāk nodota. Bet kas tad ir tas, kāpēc mēs sevi saucam par luterāņu? Mēs tātad esam luterāņu baznīca vai luterāņu konfesija. Ko tas nozīmē? Un, protams, tas ir garš stāsts, ko droši vien 10 minūtēs bišķiņ negodīgi ir iekļaut. Bet pavisam vienkārši, dažas lietas gan es gribu jums uzsvērt. Pats šis vārds luterisms vai luterānisms, protams, nāk no viena konkrēta cilvēka, Mārtiņa Lutera, kas bija tātad teologs, mācītājs, dzīvoja 16. Gadsimtā, 16. Gadsimta sākumā darbojās Vācijā. Un kas tātad tiek visās skolas grāmatās mācīts vai par viņu tiek sacīts, ka viņš tātad ir reformācijas aizsācējs, reformātors, kura darbība arī izraisīja vienu no vislielākajām tādām pārmaiņām rietumu kristietībā, rietumu baznīcā, kur no Romas katoļu baznīcas atdalījās lieli gabali, ja tā drīkst teikt, citi novirzieni. Atdalījās nevis tāpēc, ka viņi paši to gribētu, bet tāpēc, ka tobrīd baznīcai likās, ka nav ko tur lieki laiku tērēt, un vienkārši šie te citādi domājošie cilvēki ir vienkārši jāizmet laukā, bet izrādījās, ka viņu ir tik daudz, ka beigās viņi mierīgi var pastāvēt paši par sevi. Luters nekad negribēja, ka viņa sakotāji sevi sauc šajā vārdā luterāņi. Tas ir īstenībā tāds lamu vārds, kas ir piešķirts no drīzāk luterāņu, teiksim, oponentiem un kritiķiem. Jūs jau tur esat luterāņi. Nu, tādā nozīmē, ka jūs jau tur bez mazai neesat tādi īsti kristieši, jūs tur tam vienam luteram tur sekojat. Luters pats teica, ka baznīcu, viņa baznīcu vai mūsu baznīcu vajadzētu saukt par evaņģelisko baznīcu. Tāpēc, ka tas, ko Luters mēģināja darīt, ir nevis viņš mēģināja tagad veidot jaunu baznīcu un jaunu organizāciju. Drīzāk tas notika par spīti viņa gribai. Kā jau sacīju, viņš ļoti gribēja piedzīvot, ka Romas katoļu baznīca iekšēji atjaunojas un reformējas. Ko viņa arī izdarīja? Tikai, diemžēl, jau pēc tam, kad viss jau bija lielā mērā sapostīts. Bet viņš tātad gribēja šo iekšējo pārmaiņu baznīcā, šo atjaunošanos. Viņš uzskatīja, ka laika gaitā baznīcā ir ieviesušās kaut kādas lietas, kuras mūs novirza no kristietības centrālajām tēmām un mācībām, un rezultātā mēs esam apkārušies ar visu kaut ko, kas cilvēkiem varbūt pat patīk, bet kas viņus ved prom no lietas būtības. Mums ir nepieciešams atgriezties pie izejas punktiem. Reformācija, tātad šis vārds nozīmē formas atgūšana. Ja? Ir forma,
tad ir kaut kāda deformācija, kaut kas ir izkropļots, izgrozīts, un tad reformācija nozīmē atgriezt atpakaļ sākotnējo izskatu, sākotnējo formu. Tā bija šīs mūsu konfesijas vai šī mūsu novirziena dzimšana. Tātad mēs esam kaut kādā ziņā nekas cits kā rietumu kristietība, kura vienkārši mēģina salikt akcentus. Akcentus uz to, kas ir būtiskākais. Vienu akcentu es jau jums sacīju, proti Luters pats bija universitātes pasniedzējs, profesors, un visa tā viņa kustība bija lielākoties tāda kristietības intelektuāļu lieta, kur viņi mēģināja sacīt, ka, nav, ka kristietība nav mājiticība. Vai tas ir viens no kristietības galvenajiem tādiem apdraudējumiem, kur cilvēkiem liekas, es aiziešu uz baznīcu, es tur iespraudīšu svecīt. Un kaut kādā nozīmē tas man palīdzēs. Es īsti nezinu kā. Es pat īsti nezinu, kāpēc tā svecīte tur jāspraž. Bet nu es esmu tā dzirdējis, ka tas ir jādara, jo lielāks svecīte, jo lielāks labums. Un rezultātā es vienkārši to daru. Vai atkal paiksim otrādi. Es tur domāju, ja es noskaitīšu kaut kādus pareizos lūkšanas vārdus, tad attiecīgi man viss būs kārtībā, vai ja man atnāks priesteris un svētīs manu mašīnu vai varbūt manu automātu vai kara lidmašīnu, tad attiecīgi man būs panākumi militārā vai automašīnu jomā, ja? Un tā tālāk, un tā tālāk. Ļoti daudz mājiņticības, ļoti daudz tādas, nu kā jau cilvēki mēdz to darīt? Viņi tic visādām lietām, sākot ar melniem kaķiem un beidzot ar visādām šādām lietām. Tad, lūk, luterāņi sacīja, tas viss mums aizsadz lietas būtību. Kristietība nav stāsts par svecītēm, kristietība nav stāsts par šķīstīšanu vai nešķīstīšanu kaut kādos tur ārējos formātos. Kristietība ir tas, ko es mēģināju jums pateikt, tāpēc, ka es esmu luterāns. Kristietība ir pasaules uzskats, kristietība ir veids, kā tu domā, kristietība ir pieeja dzīvē. Tā ir noteikta pieeja lietām. Un lūk, viņi mēģināja to formulēt. Un tas, kas luterāņiem ir ļoti raksturīgs, es jums iedošu divas lietas, par ko pārdomāt, ar ko mēs atšķiramies. Un to sakot, es negribu teikt, ka mēs esam labāki par citiem, mēs vienkārši drīzāk esam savādāki, varbūt. Un tā pirmā lieta ir, atšķirība ir pedagoģijā. Lai cik jums tas neliktos dīvaini. Proti, Lutera laikā Romas katoļu baznīca mācīja apmēram sekojošu lietu, ka cilvēks pēc savas dabas ir slinks. Jūs jau tā paklausīties, ka tur ir savu gudrību tajā visā. Cilvēks ir slinks pēc savas dabas. Un tas nozīmē, ka ja viņam pateiks, Dievs tevi mīl bez nosacījumiem, tu esi vērtīgs tikai tāpēc, ka tu esi. Un patiesībā kristietības būtība ir atklāt savu patieso vērtību Dievu priekšā. Tad ziniet, ko tie cilvēki darīs? Viņi nedarīs neko. Viņi nedarīs neko. Kāpēc man kaut kas ir jādara, ja viss ir kārtībā ar mani? Un tāpēc pedagoģiski pareizāk ir cilvēkam sacīt tā, ka tad, ja tu gribi iemantot mūžīgo dzīvību, ja tu gribi būt izglābts un pestīts, un ja tu gribi Dievam patikt, tad tev ir jādara viss, ko tu vari izdarīt, un tad pārējo tu atstāji Dieva ziņā. Nav loģiski? Izdari visu, ko tu vari, un pārējo Dievs pieliks klāt. Un, jā, pirmā brīdī tā liekas ļoti laba pedagoģija, tātad respektīvi turēt cilvēku cerībā uz to, ka viss būs labi, bet bez līdz galam skaidras drošības par to, ka patiešām ir labi un būs labi. Respektīvi, ka tu tā kā visu laiku esi tāds mazlietiņ stalta muguru, ja, tu esi gatavs darboties. Un, protams, ka tas viss vēl tika izmantots visādās citādās formās. Reformācijas sākums bija tas, ka tur bija liels projekts Romā atjaunot Romas Pētera, respektīvi baziliku, tagad jau Vatikāna celtni uzcelt un tā tālāk, un tad tur teica cilvēkiem, ka jūs varat tur noziedot, un tad tas arī būs tāds labs darbs. Un tas viss radīja cilvēku Luterā milzīgu pretreakciju. Viņš teica, par ko jūs runājat? Kas tas ir tagad? Jūs cilvēkiem sakat, ka tikai tad, ja tu nebūsi drošs par to, ka Dievs tevi mīl un ka tu esi vērtīgs, ka tikai tad tu gribēsi mīlēt citus un tikai tad tu gribēsi būt labs pret citiem cilvēkiem. Luteram bija pilnīgi cita izjūta. Viņš teica,
viss, ko cilvēki dara, kur viņi tur mīl viens otru un ziedo baznīcai un apmeklē tur nabagus un tā tālāk, ja viņi to dara tāpēc, ka viņi baidās, ka Dievs viņus nosūtīs uz elli savādāk, ja viņi to nedarīs, tad viņi nemīl tos cilvēkus, bet viņi domā par sevi. Jo vienīgais brīdis, kad mēs varam runāt, ka tu izdari mīlestības pilnu aktu, ja tā teikt, tu mīli, tu dari kaut ko labu otram, ir, tas ir iespējams tikai tad, ja tu to dari no brīvas sirds. Nevis tāpēc, ka tu domā par sevi, bet tieši tāpēc, ka tu to gribi iedot tam otram cilvēkam. Un tāpēc Luters sacīja, tā ir pilnīgi jocīga lieta. Viņš teica, es redzu tā lietu pilnīgi otrādi, ka tikai tad, ja cilvēks tic tam, ka Dievs pret viņu ir labs, un viņš ir atradis mieru sevī, viņš ir atradis pilnīgu drošību sevī, tad viņš var šajā pasaulē sākt darīt kaut ko nesautīgu. Tad viņš tad pirmo reizi, kā es jums teicu, būdams luterāns, tad viņš pirmo reizi sāk dzīvot kā normāls cilvēks. Viņš nemēģina vai ne būt labs, tāpēc, ka savādāk Dievs man kaut ko sliktu izdarīs. Vai ne? Jūs zināt, cik tas ir pretīgi, ja tev kāds mīl, tāpēc, ka viņš domā, ka savādāk būs viņam slikti. Luters sacīja, mums ir jādod cilvēkiem ļoti skaidra vēsts. Un tās, ap citu, manuprāt, ir liela patiesība. Jēzus cilvēkiem mācīja, ka Dievs ir labs pret viņiem. Ka Dievs patiešām mums izrāda savu žēlastību un laipnību. Ka mums nav jābaidās no Dieva. Mums pēdējā nozīmē nav jābaidās arī no tā, ka mēs kaut kā esam fundamentāli nevērtīgi. Tas, ko mēs vienīgais esam aicināti darīt, ir dzīvot pilnu potenciālu, bet tas nenozīmē, ka mums jādzīvo bailēs. Un cilvēki dzīvo bailēs, un ja es viņam mēģināju iedot šo mieru. Un Luters teica, tas ir tas, kas cilvēkiem ir jāiedot. Un lai tu pie tā nonāktu, tev tas ir jāpasludina, tev tas ir jāzina, tev ir jāuzzina šī lieta, tev ir vajadzīga šī kopība, kas ļauj tev to piedzīvot. Un tagad, draugi, jūs varat arī ļoti viegli atšķiet katoļus no luterāņiem. Un es šeit nerunāju par Jaunavas Marijas lietām un visu, ko tu cilvēkiem liekas, ka tās ir tās lielās atšķirības. Liela atšķirība šī. Ja jūs saprotat šo atšķirību, jūs zināt, kāda ir atšķirības ar luterāni. Un kā to? Jo, ja jūs aiziesiet uz senu baznīcu, pie tam arī uz pareizticīgo baznīcu, norunu tikai par katru baznīcu. Baznīca jums ļoti skaidri pateiks, kas jums ir jādara. Tur nebūs iespējams, ka priesteris stāv priekšā un pasaka, ja jūs gribat nenākt uz baznīcu, jūs varat nenākt uz baznīcu. Tas ir kaut kas neiedomājams. Tāpēc, ka ir ļoti skaidras lietas. Ja tu gribi izglābties, tev ir ļoti skaidras lietas, kas tev ir jāievēro. Protams, ja tev iznāk pārkāpt to lietu, ir zināma procedūra, kur tu veikt, attiecīgi tikt galā šīm lietām, bet tev ir ļoti skaidri tiek pasniegts. Ļoti skaidrs princips, kas tev ir jādara. Un zināt, kas notiek? Pie vienas daļas cilvēku tas strādā ļoti labi, un starp citu ir ļoti labi rezultāti. Cilvēki tiešām nāk vairāk, viņi tiešām dara vairāk. Protams, pie vienas citas cilvēku daļas tas viss kļūst par kaut kādu āršķību un kaut ko tādu diezgan nepatīkam, tāpēc, ka tu lūk jūti, ka tas cilvēks to nedara tāpēc, ka viņš to vienkārši grib, bet viņš to dara tāpēc, ka viņam ir tāda sajūta, ka ja es šo svētdienu nebūšu baznīcā, tad Dievs uz mani dusmosies un nedod Dievs vēl kaut kas slikts notiks. Tāpēc seno baznīcu pamata problēma ir liekulība. Un tas, ko, piemēram, krievu valodā brīnišķīgs vārds ir obriadoverie, kas ir speciāls termins, kas ir izstrādājies ilgstoši sāpju rezultātā, kas nozīmē, ka tu tici tam, ka ja tu kaut ko izdarīsi, tad tu Dievam būs patīkams. Tas izdarīs tev darbību, un tad Dievs būs mīļš pret tevi. Bet reti, kad ir problēmas ar disciplīnu? Cilvēki neko nesaprot, bet viņi dara. Kāpēc jādara? Nezinu. Tāpēc, ka vectētiņš tā darīja. Tāpēc, ka priesters teica, ka tā jādara. Un es tagad mazliet kariķēju, bet es vēlreiz jums saku, draugi, ka ir viena daļa cilvēku, kur ir laimīgi, ka viņiem pasaka priekšā ļoti precīzi, kas viņiem ir jādara. Ja jūs atnāksiet uz luterāņu baznīcu, jūs sasapsties ar tādiem īpatņiem kā šeit, kuri jums teiks, a jūs varat nedarīt neko. Kas no tā būs?
nekas nebūs. Jo tā ir jūsu atbildība. Jūs esat pieauguši cilvēki. Mēs neiesim jums pakaļ un neteiksim, vai tu šodien noskaitīji savu lūkšanīņu, vai nenoskaitīji. Vai tu šonedēļ kaut ko palasīji vai nepalasīji. Jūs esat, supposed to be, pieauguši cilvēki. Dažs cilvēks saka, super, luterāņi tad brīvāki. Tad, jā, nu tā, ka tu, tā, ja tu esi katols, tad tev tur ir jādara viss kaut kas. Ja tu esi luterāns, tad tu tā vieglāk vari, vai ne? Un, mīļie draugi, es jums saku to, ka luterāņu galvenā problēma ir slinkums. Dažs tā. Tiem katoļiem jau ir zinām taisnība, tiem veciem katoļiem. Viņiem zinām taisnība, cilvēks ir slinks. Un tas nozīmē, ka ja mēs to atstājam pašu cilvēku ziņā, tad viena daļa cilvēku saka super. Tas nozīmē, ka var neko nedarīt. Un tā, ka pienā krīze, tad pajautāt, a, kāpēc krīze? Un ko nu lai dar? Bet es uzskatu, mīļie draugi, ka Luteram ir zinām taisnība, ka tikai tas garīgajā dzīvē, kas nāk no mūsu sirds, nāk no mūsu iekšām, iekšienas, ir tas, kas ir vērtīgs. Ja tu dari kaut ko piespies, tu tāpat neko tur lielu nepiedzīvi. Un ir viena daļa cilvēku, kuriem ļoti nepatīk, ka kāds viņiem diktē, kā viņiem ir jāveido attiecības ar Dievu. Viņiem ļoti svarīgi ir, ka kāds viņiem iedod brīvību, viņiem iedod instrumentus un saka, Tu vari izvēlēties no šiem instrumentiem. Tās ir divas dažādas pedagoģijas. Ir dažādi apdraudējumi. Kura ir labāk? Tas būs atkarīgs no jums. Pie vieniem būtu labāk, ka viņi paņemtu pie rokas un aizvest, vismaz kaut kur viņš tiktu. Kādam citam mēģinājums viņu vest pie rokas nozīmēs, ka viņš pēdējo reizi šai virzienā skatās. Jo ir svarīgi brīvība. Un lūk, atkal, jūs saprotat, tās ir nesavienojamas lietas. Okay, protams, mūsdienās mēs varam savienot, mēs tur varam runāt un tā tālāk, bet pēdējā nozīmē tas ir nesavienojami. Vai nu tu dzīvo ar drošības sajūtu un no tā vienkārši kā tāds auglis veidojas tas, ko tu dari, jeb tu dzīvo ar tādu zināmu sajūtu, ka tā lieta ir nopietna, un kamēr es to nopietni nedarīšu, tamēr attiecīgi nekas man tur labs nespīd. Tās ir divas dažādas pozīcijas. Tā ir viena lieta. Un vēl pašās beigās otra lieta, ka tātad luterāņi, nu, es gan patiesībā jums izstāstīju to, bet, nu, vēlreiz. Luterāņi tātad visas savas dzīves, ticības, teoloģijas centrā noliek vienu lietu. Noliek šo atziņu. Un tagad paklausieties, tas ir diezgan īstenībā svarīgi. Es pieņemu, ka varbūt, ka Kaspars par to jau jums ir runājis. Un es atvainojos, ka tagad... Vēlā vakara stundā jūs vēl moci, bet man liekas ļoti svarīgi to pateikt. Šo iekšējo izlīgumu ar realitāti, ar to iekšējo sajūtu, ka man nav jādzīvo ar cīnīšanos ar Dievu un visiem citiem, bet ka es drīkstu atrast kaut kādu tādu vietu un es drīkstu būt. Tas, ko es teicu ar šo beznosacījumu mīlestības pieredzi. Luterāņi saka, Šo iekšējo izlīgumu ar Dievu, ar pasauli, ar realitāti, tu vari iemantot tikai vienā veidā. Nevis caur to, ka tu lūdz vai ka tu labi uzvedies, bet caur to, ka tu vienkārši uzticies Dievam. Un man ir grūti varbūt tā uzreiz jums to starpību iedot vārdos, bet es mēģinu, ceru, ka es varbūt kaut kā varu palīdzēt jums to nojaust. Ka ja man ir sajūta, ka man Dieva priekšā ir vispirms kaut kas jāizdara, un tad viņš mani mīlēs, tad es vēl neesmu sapratis luterismu pamatus. Jo tad... Tā mana sajūta ir apmēram tāda, ka tāds, kāds es esmu šobrīd, tādu Dievs mani nepieņem. Ja es uzlabošu savu uzvedību, ja es labāk izturēšos, ja es labāk kaut ko zināšu,
tad viņš mani pieņems. Un tad ir divas iespējas. Vai man izdodas labāk uzvesties, vai neizdodas labāk uzvesties. Ja man neizdodas labāk uzvesties, tad es esmu pietiekami izmisis, jo tāpēc, ka man ir sajūta, ka ja es nelabi uzvedos, tad Dievs man neuzlūko. Un savukārt, ja man izdodas tas, tad man ir tāda sajūta, ka Dievs man uzlūko, un Dievs man pieņem, un Dievs man mīl tāpēc, ka es esmu kaut ko sevi izmainījis. Bet luterisms saka, vienīgais veids, kā tu vari savā dzīvē iegūt drošību, vienīgais veids, kā tu vari piedzīvot to, ka Dievs ir mīlestība, ir nevis, ka tu kaut ko baigi dari, lai tagad panāktu kaut ko, bet caur ticību. Caur to, ka tu uzticies Dievam. Un atkal tas ir ļoti vienkārši saprotams no ikdienišķās pieredzes. Ja? Ja jums ir cilvēks, kurš jums vienā brīdī saka, un tā, protams, ir tāda īpaša situācija, šis cilvēks saka, es tevi mīlu. Es tevi mīlu. Ko jūs varat darīt ar šiem vārdiem? Vai jūs varat teikt, pierādi man to? Nē, nu jūs varat. Kā tas cilvēks var pierādīt to? Tie ir vārdi, kuriem var vai nu ticēt vai neticēt. Un tagad jūs saprotat, ko nozīmē kristietībā vārds ticība. Ticība nenozīmē, ka ticība ir svarīga. Vai ne? Daži kristieši šeit Latvijā īpaši ir aizraujušies ar to, ka ticība ir tāda lētticība. Jo tu esi stulbāks un aprobežotāks, jo tu esi ticīgāks. Vai ne? Jo jebko, ko tev saka, tu tici. Vai ne? Nē. Bet ir lietas, kuras var piedzīvot tikai viņām uzticot. Un, piemēram, viena no lietām ir jautājums par to, vai šī realitāte, kurā es dzīvu, un tas, ko mēs apzīmējam ar jēdzienu Dievs, vai viņš pēdējā nozīmē ir labvēlīgs pret mani, ja tomēr nē. Tas būs jautājums par uzticēšanos. Un tāpēc luterāņi vienmēr ir sacījuši, ka cilvēks top pestīts, cilvēks top tātad izglābts, cilvēks piedzīvo šo lielo transformāciju tikai caur ticību. Nevis caur labiem darbiem, nevis caur to, ka mēs cenšamies būt labāki cilvēki, bet caur to, ka mēs uzticamies Dievam, kurš mūs ir aicinājis. Bet no to, kas ir luterisms, to jau jūs visi te klausaties visās šajās lekcijās, es vairāk tā īpaši pie tā nekavēšos. Vēl tikai divas lietiņas, pirms jūs varat vēl kādu jautājumu uzdot. Jums ir izdalis materiāls, daži no jums jau izlasījāt lekcijas laikā ļoti labi. Pārējie lūdzu izlasiet vēlāk. Tā doma ir tāda, ka šajā lapiņā ir nedaudz vēl formulētas un precizētas dažas lietas attiecībā par to, kas tad ir mūsu baznīca, Latvijas evaņģēliskā luteriskā baznīca, kas ir tieši mūsu draudze, ko nozīmē piederēt draudzei, nav slikti šo informāciju zināt. Un es tiešām jūs ļoti aicinu tajā iedziļināties un izlasīt un iepazīties ar to. Un otra lieta, jums ir iedota vēl viena otra mazāka lapiņa, Un šajā mazākajā lapiņā ir vēl kaut kas, kas ir ļoti, ļoti jums svarīgs, droši vien, vai ne? Proti atgādinājums, ka iesvēti notiks 26. Un 28. Novembrī. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nevis divreiz, bet tas jums būs jāizvēlās vienu no šīm divām dienām. Un, kā jūs šeit redzat, lai jūs varētu izvēlēties, jums jārēķinās ar laikiem. Proti iesvētības vienmēr notiek dievkalpojumā, kas ir 18. Un tie no jums, kam ir vajadzīga arī vēl kristība, un tā ir vajadzīga visiem, kas nav kristīti, tiem, kam ir vajadzīga kristība, jūs nākat tajā pašā dienā, 4:00, un tad ne 4:00 gluži, bet vēl mazlietiņu vēlāk, tātad notiek visiems kristība brīdis, kur tātad tie kristīti tie, kas nav līdz šim kristīti. Un tad savukārt 17:30 pievienojas tie, kas ir jau agrāk kristīti, un tad visi gatavojamies dievkalpojumam, kurā notiek iesvēt. Līdz ar to tas jums ir jāzina, lai jūs varētu pateikt, vai piemēram ceturtdienā, kas tomēr ir darba diena, jūs tiekat vai nē. Vienīgais, ko es gribu teikt, ka parasti sestdienas ir stipri vairāk piepildīts, ja jums ir interese būt mazliet mazākā lokā, tad ceturtdiena ir īstā diena. Bet tātad, Kas ir tas galvenais? Šī informācija atkal lai ir jūsu priekšā, sākot no nākamās reizes, iesveicis kurs jau pamazām tuvojas noslēgumam. Sākumā no nākošās reizes jums būs iespēja reģistrēties. Līdz šim jūs esat reģistrējušies uz lekcijām. Kā jau Kaspars jums sākumā teica, tas nenozīmē, ka tagad jūs esat uzņēmušies
atbildību vai pienākumu iesvētīties. Jūs varat mierīgi noklausīties šito visu un teikt, nekā, man tas nedar. Un neiesvētīties. Bet, ja jūs gadījumā gribat iesvētīties, būtu laiks sakt, tā kā, atbildēt uz šo jautājumu, un tad kādā no nākamajām reizēm būs speciālas lapas, visās tajās reizēs, bet nu, kādā no nākamajām reizēm, jums tad ir speciālās lapās vēlreiz jāiesniedz visi savi, nu ne visi, savi dati, jāpiereģistrējas, respektīvi, viss jāiedot, kas ir vajadzīgs, lai jūs varētu tātad saņemt iesvēt vai kristību un iesvēt. Un attiecīgi šeit ir informācija, ja kāds nezina savu personas kodu, tad vērts to noskaidrot un paņemt līdzi. Un vēl dažas citas lietas, lai jūs būtu gatavi piereģistrēties. Bet tātad mēs būtu ļoti priecīgi, ka jūs līdz nākamajai reizei izdomātu ceturtdienu vai sestdienu un attiecīgi rēķinātos ar šiem te laikiem, kas ir norādīti, jo droši vien Kaspars to vēlreiz teiks, bet mums būtu ļoti liels lūgums, ka mēs būtu laika ziņā precīzi, jo dievkalpojums sākas sešos vai lūst vai plīst. Un tas nozīmē, ka ja jūs neesat laikā, tad attiecīgi nekas vismaz pie jums nevar notikt. Bet tā tad, nu tā galvenā doma būtu pašiem to visu saplānot. Bet par to mēs vēl runāsim.